Naujenes novada pētniecības muzejā to puskilometru garš musturdeķis, ko plānots arī pabeigt līdz Latvijas simtgadei, tad to nostieps no viena Daugavas krasta uz otru, jo tapusi vairāk nekā puse no lielā Augšdaugavas musturdeķa un savu daļu no tā ir izvadījusi vidzemniece Agra Jēgere, vairāk Vidzemes televīzija. Agra Jēgere 15 gados ir noadījusi 2200 zeķu pārus. Viņa piefiksē to skaitu blociņā, kurā atzīmē, kam kuras zeķes tiek dāvātas. Naudu kundze pretīm neņem. Agrāk esot zeķu pāri noadījusi divās dienās, ja sēž un tikai jāda, tad vienā. Man liekas, ka došanas prieks ir vēl lielāks nekā dišanas prieks. Tas, ka var kādam iedot, man liekas, tas ir lieliski. Pirms vairāk nekā diviem gadiem kundzei veica acu operāciju. Pēc tās zeķa sadīt bija grūti, pelēkie un brūnie pavadieni savā starpā juka, un Agra Jēgere atsaucās aicinājumam adīt fragmentu lielajam Augšdaugavas musturdeķim. Viņa rēķina, ka, ja būtu adījusi intensīvi, pusgada laikā musturdeķis būtu bijis gatavs. Bet tā kā tomēr pieķērusies arī zeķēm, tad adot ar pārtraukumiem šo darbu pagāja divi gadi. Noadīti divi fragmenti, katrs 1,6 metrus plats un 5 metrus garš. Kopumā jostai, ko veidos vēl citu adījumu, jābūt puskilometru garai. Visā mūžā jau ir adīti džemperi, dažne dažādi, bet nu šī tāda nu, pirmo reizi man tāds piedāvājums. Esmu droši, ka mūsu mājās noteikti visiem ir zeķes, un draugiem ir zeķes, paziņām ir zeķes, un arī, protams, viņi uzved arī cimdas un ko citu iepalūt. 500 metru garā deķa veidošanas ideja dzīma Naujenes novadpētniecības muzejā, kad tas svinēja savu 15. Jubileju. Musturdeķa veidošanas mērķis ir izveidot lielāko musturdeķi Latvijā, kuru varētu nostiept no viena Daugavas krasta līdz otram, iesaistot šī deķa veidošanā pēc iespējas vairāk cilvēku un iekļūstot Guinness rekordu grāmatām. Un tad, kad es biju izadījusi 80 centimetrus, tad viņi izdomājuši, ka pa šauru. Ka jāšūj kopā, bet es tajā brīdī teicu, ka man nav tā, ka es varu kopā šūt, jo man bija tur tie raksi un te tie raksi, un ka nu sašūst tos divus kopā, kas nu būs. Un pēc tam tad es adīju katrā pusē pa 40 centimetru klāt. Agra Jēgere gan nezina nevienu, kurš vēl adītu šim projektam, un līdz ar to viņai arī nevar ko savu darbu salīdzināt. Bet kopumā pašlaik akcijā esot iesaistījušies vairāk nekā 5000 cilvēku. Datums, kad musturdeķis tiks klāts pār Daugavu, vēl nav zināms, bet to plāno pabeigt līdz 2018. Gadam. Laura Akmentiņa, Reinis Žagriņš, Vidzemes televīzija.